Raidījums svētie. Katrā laikmetā ir dzīvojuši daudz svētie, un katrai paaudzei tie ir un paliek kā dzīvās ticības liecinieki. Mocekļi, apliecinātāji, vīri un sievas, jaunieši un bērni. Svētie ir tik dažādi, gluži kā mēs, bet ir kāda īpašība, kura visus svētos vieno. Viņi mīlēja. Mīlēja Dievu un cilvēkus. Raidījums par svētījumu ir stāstījums par Dieva mīlestības reālo klātbūtni mūsu dzīvē. Santa Trinitas unus Deus, miserere patris, Santa Maria. Lai slavēts Jēzus Kristus, cienījamie radio Marija klausītāji, dārgie brāļi un māsas Kristu, ēterā skan raidījums par svētajiem un pie mikrofona mēs priesteris Viačeslavs. Turpinot raidījumu ciklu par svētajiem, kurus baznīca ir apveltījusi ar lielu pagodinājumu, nosaucot tos par baznīcas mācītājiem, jeb baznīcas doktoriem, šajā pusstundā satiksimies ar 4. Gadsimta svēto bīskapu Hilāriju no Francijas Poitie pilsētas. Viņu iecēla baznīcas mācītāju kārtā 1851. Gadā. Raidījumu ciklā jau esam runājuši par svēto Akvinas Tomu, par svēto Bonaventuru, svēto Anzelmu un svēto Izidoru no Seviļas, runājam arī par svēto Pēteri Hrizologu un svēto pāvestu Leonu Lielo. Viens raidījums bija veltīts svētajam Pēterim Damianam, kamalduliešu ordeņa mūkam, bīskapam, bet pagājušās ceturtdienas raidījums bija par svēto Bernardu no Klervo, cisterciešu ordeņa mūku. Šodien, mazliet ielūkojoties 4. Gadsimta Francijas baznīcas dzīvē, satiksimies ar svēto bīskapu Hilāriju.
Svētais Hilārijs, par kuru stāstīšu šajā raidījumā, ir dzimusi dišciltīgo ģimenē starp 310. un 320. Gadu. Precīzu datu nav. Nec tēvs, nec māte, nec arī pārējie ģimenes locekļi nebija kristieši. Tomēr Hilārijs, meklēdams dzīves patiesību un veidojot savu dzīves ceļu, kā arī sastopoties ar kristiešiem, pieņēma kristību. Vēlāk Hilārijs nodibināja ģimeni. Viņam piedzima meita vārda Abra, kuru baznīca vēlāk ir iecēlusi svēto kārtā. Hilārijs, kā mūsdienās pateiktu, bija erudīts, gudras un taisnīgs cilvēks, un tas kļuva par iemeslu, ka Poatjē pilsētas iedzīvotāji, bet Poatjē Hilārijs piedzima un dzīvoja, izvēlēja viņu par savu bīskapu, neraugoties uz to, ka viņš bija precējies. Tas notika ap 350. Gadu. Jāpiezīmē, ka tajos laikos celibāts kā obligāta prasība garīdzniecībai katoļu baznīcā vēl nebija visur pieņemta un akceptēta. 4. Gadsimtā Kristus baznīcu piemeklēja ļoti nopietna un bīstama sērga, proti āriāņu ķecerība jeb maldi. Āriāņi noliedza Kristus dievišķību. Ārijs, šis maldu mācības pamatlicējs, uzskatīja, ka Kristus bija tikai Dieva īpašs dēls, bet ne Dieva naturālais dēls. Ārijs apgalvoja, ka tēvs ir pirms dēla, tāpēc Dievu nemaz nevar saukt par tēvu, iekams tam nav radies dēls. Tādējādi Dievs ir vienīgais mūžīgais un neradītais, un bija laiks, kad dēla nebija. 319. Gadā Ārijs publicēja darbu Halija, kurš gan nav saglabājies, izraisot ļoti plašu teoloģisku diskusiju, kurā nācās iesaistīties pat Romas imperatoram Konstantīnam, kurš sasauca un vadīja pirmo ekumenisko koncilu Nīkajā 325. Gadā, lai saglabātu baznīcas vienotību un formulētu attiecības starp tēvu un dēlu. Tomēr arianisms turpināja attīstīties līdz imperators Teodozijs I., to pilnībā aizliedza 380. Gadā un sasauca otro ekumenisko koncilu Konstantinopola 381. Gadā, kur tika noformulēta dogma par visvētāko trīsvienību. Kaut arī šīs dogmas pabeigšanas bija nepieciešami vēl vairāki koncili, piemēram, Efezā, kad Jaunava Marija tika pasludināta par Dieva dzemdētāju, un Halkidonā 451. Gadā, kad pasludināja, ka Jēzum ir divas dabas. Lai gan Romas impērijā ārianisms tika likvidēts, ja tā var pateikt, tas turpināja dzīvot ārpus impērijas, jo ārianismu pieņēma germāni, rietumgoti, austrumgoti, vandaļi, gepidi, burgundi, langobardi. Austrumu kristīgajā baznīcā par dievišķās atklāsmes un patiesības sargātāju un aizstāvēju tiek vispārēji uzskatīts svētais Aleksandrijas bīskaps Atanāsijs. Par rietumu kristīgas baznīcas dievišķās atklāsmes depozīta sargātāju un aizstāvēju ir tieši Poatjē bīskaps Hilārijs, kuram ir veltīts šīs raidījums.
Parjāņu maldu piekritēji un paudēji, nevēlēdamies pakļauties vispārējo koncilu pieņemtajiem lēmumiem un turpinot izplatīt savus uzskatus, ļoti bieži nežēlīgi un brutāli uzstājās pret patiesības sludinātājiem, it sevišķi jūta politisku atbalstu. Tā 356. gadā Hilāriju piespiedi atstāt savu katedrāli un bīskapiju un doties izsūtījumā uz Mazo Āziju. No savas izsūtījuma vietas bīskaps rakstīja vēstuli savas dieceses priesteriem, mūkiem un ticīgajiem, stiprinot viņu pārliecību un aicinot viņus palikt uzticīgiem Dieva atklātajai patiesībai, ka Dievs ir viens vienīgs Dievs, bet trijās personās – Tēvs, Dēls un Svētais Gars. Svētais Hilārijs uzrakstīja arī vairākus atsevišķus darbus par tēmām, kuras āriāni īpaši izcēla kā savu maldu pamatojušus argumentus. Nereti svēto potie Hilāriju sauc arī par Gallijas aizstāvi, jo tieši viņš savas nostājas, stingrības un nelūkamības savus prediķu un rakstu dēļ nosargāja savu dzimteni, Franciju, no ķecerības. Viņu uzskata arī par vienu no Rietumu baznīcas pirmajiem himnu sacerētājiem latīņu valodā. Atgriezies no izsūtījuma, Hilārijs centās darīt visu iespējamo, lai pēc iespējas ātrāk sadziedētu ievainojumi, kurus baznīcai atnesa ārija ķecerības piekritēji un atbalstītāji. 360. gadā Parīzē svētais Hilārijs norganizēja sinodi, kurā Francijas bīskapi vēlreiz akceptēja ticības apliecinājuma formulu, kuru pieņēma Nīkajas Konstantinopolas koncils 325. gadā. Vēl jāpiebilst, runājot par svēto potie Hilāriju, ka viņš uzturēja ļoti tuvas un draudzīgas attiecības ar citu svēto Francijas bīskapu, svēto Tūras bīskapu Mārtiņu. Tāpat, ka nav precīzi zināms gads, kurā piedzima svētais bīskaps Hilārijs, tā nav zināms arī precīzi gads, kurā viņš piedzima debesīm, jeb nomira. Tas varēja būt vai no 367. vai 368. gadā. Sākotnēji viņa mirstīgās atliekas apbedīja kapu bazilikā, kuru mūsdienās sauc par svētā Hilārija lielā baziliku. Diemžēl 1562. gadā kalvinistu fanātiki lielāko daļu no svētā Hilārija relikvijām iznīcināja. Līdz mūsdienām palika tikai tā daļa, kuru kādreiz ievietoja slavenajā Saint-Denis, svētā Denīsa bazilika Parīzē. Bet tā daļa, kura kādreiz tika aizvesta uz svētā Jura baznīcu Ļāpjū pilsētā, 1698. gadā atgriezās atpakaļ uz Poitijē, kur mūsdienās tiek īpaši godināta. Interesanti ir tas, ka svētais bīskaps Hilārijs ir pirmais svētais ticības apliecinātājs, kuru Rietumu baznīcā sāka publiski, vai pareizāk pateikt, liturgiski godināt, jo līdz tam publiskā liturgiskā godināšana Rietumu baznīcā visur bija veltīta tikai un vienīgi mocekļiem. Poitijē pilsētā kādreiz bija arī dievnams, kas bija veltīts svētā Hilārija meitas godam, svētajai Abrai. Latvijā svētā Hilārija godināšana nav pazīstama. Viņu piemin tikai liturgiski, svinot saskaņā ar baznīcas liturgisko kalendaru, 13. janvārī, svinot viņa piemiņas dienu. Kā jau raidījuma sākuma teicu, svēto Hilāriju no Poitijē 1851. gadā iecēla baznīcas mācītāju godā un to izdarīja pāvests Pijs 11. Raidījuma nobeigumā, kā parasti, lūksimies
šoreiz piesaucot svētā bīskapa no Puatie Hilārija aizbildniecību. Visvarenais Dievs, uzklausi mūsu lūkšanas svētā bīskapa Hilārija piemiņu godinot, viņš nenogurstoši apliecināja Kristus tava dēla dieviškību. Māci mūs lūdzam apjaust šī noslēpuma lielumu, kā arī drosmīgi to apliecināt savā dzīvē. Mēs tevi lūdzam mūsu Kunga Jēzus Kristus tava dēla vārdā, kas ar tevi svētā gara vienībā dzīvo un valda Dievs visos mūžu mūžos. Amen. Nākamais raidījums, mīļie brāļi un māsas Kristu, tiks veltīts svētajam Alfonsam Ligūri. Lai ir slavēts Jēzus Kristus. Raidījums svētie. Katrā laikmetā ir dzīvojuši daudz svētie, un katrai paaudzei tie ir un paliek kā dzīvās ticības liecinieki. Mocekļi, apliecinātāji, vīri un sievas, jaunieši un bērni. Svētie ir tik dažādi, gluži kā mēs, bet ir kāda īpašība, kura visus svētos vieno. Viņi mīlēja. Mīlēja Dievu un cilvēkus. Raidījums par svētījiem ir stāstījums par Dieva mīlestības reālo klātbūtni mūsu dzīvē. Santa Trinitas unus Deus, miserere nobis, Santa Maria, ora pro nobis, Santa Dei Genitrix, ora pro nobis, Santa Viva.